Zobsiksnas nomaiņa, sajūga noņemšana un uzstādīšana, kā arī ātrumkārtas diagnostika un remonts. Tie ir daži no vairākiem uzdevumiem, kas jāveic jaunajiem automehāniķiem. No malas viss izskatās sarežģīti. Es domāju, tie ir diezgan sarežģīti, jo baze tehniskā koda ir šeit tieši no katra posteņa, tas ir diezgan augstā līmenī. Man personīgi bija akumulatora maiņa un pagaidām eļļas filtru maiņa. Tagad nākamais man būs kārbas hidrobloks, ko noteikti. It kā veicās viss pagaidām abi. Pie pirmā uzdevuma biju nervos, bet laika gaitā es jūtos pārliecinātāks. Šī ir konkursa trešā kārta, un te piedalās Latvijas 11 labākie jaunie mehāniķi. Topošie meistari uzsver, ka darbi nav pārāk grūti, taču laika ierobežojums dod šķipsiņu stresa. Katram uzdevumam atvēlētas 45 minūtes. Manuprāt, izdevās pietiekami labi, pirms varēja būt labāk. Kāpēc varēja būt labāk? Nu, es varētu teikt, daļa satraukuma es pieļauju tādas vienkāršās kļūdas, ko it kā nevajadzētu pieļaut. Man patīk lēnāk, bet prātīgāk viss darīja, bet laiks ir nauda katrā gadījumā. Lai gan uzdevumi nav no vieglākajiem, tie jauniešiem ir kā sava veida apmācības un noderīga pieredze. Tā ir absolūtīga diena visos servisos. Jā. Eļas maiņa, sīksnes maiņa, filtru maiņa, akumulātora maiņa, dažādas darbības ar elektroniku. Jā. Tas ir visos mūsdienu automobīļos. Tehnikumu pasniedzēji vērtē, ka interese par arodu ir liela. To varot manī tik gadu uzņemot audzēkņus. Taču kvalificētu meistaru aizvien nepietiek. Bieži man zvana no autoservisiem un interesējās, kas par iedodiet mums automehānismu. Mums trūks labu kvalificētu mehāniķi. Es saku, nu, diemžēl mums ir tik, cik viņi ir. Lielākā daļa jau kaut kur ir, jau aizņemt, jau kaut kur jau iesaistīt kādos darbos. Viens no šodienas konkursantiem pēc mēneša dosies uz konkursa fināla kārtu Lietuvā, lai sacenstos ar amata brāļiem no 10 citām Eiropas valstīm, piemēram, Igaunijas, Slovākijas, Polijas. Artūrs Olševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.